Es jums atgādināšu, ka pagājušajā reizē mēs runājām par Jēzus personu tieši tādā vairāk vēsturiskā kontekstā, vēsturiskā aspektā. Šajā vakarā mēs runāsim par Kristu. Un tas nav gluži viens un tas pats, jo, kā jūs atceraties, arī pagājušā reizē mans kolēģis Linards atgādināja to mazliet, varbūt, pirmajā brīdī neizprotamo izteicienu Jāņa evaņģēlijā, kur ir sacīts, ka šajā grāmatā šis viss ir uzrakstīts, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus. Tātad Jēzus un Kristus nav absolūti identiskas lietas. Un šovakar mēs parunāsim par to, kas tad ir Kristus, kā šī doma ir atklājusies kristīgajā ticībā. Un šī vakara tēze mums ir, ka Kristus ir, nu, jā, tā ir tēlaina valoda, Kristus ir dievišķā gaisma, kas fokusējas Jēzū un tādējādi kļūst pieejama citiem cilvēkiem. Un mēs sadalīsim šo tēzi atkal tādās trīs daļās, kur mans kolēģis Induls jums pastāstīs par to, ko mēs varam saprast ar dievišķo gaismu, ar logosu, un iespējams viņš lietos vēl citus ļoti svarīgus vārdus, neizprotams. Bet tad mācītājs Linards savukārt pastāstīs par to, kā tad Kristus princips, kā logos ir iemiesojies Jēzū, un es savukārt parunāšu, kā tas ir pieejams mums, un ko Bībele runā par Kristus otru atnākšanu, kas ir tas galamērķis pretī, kuram mēs virzāmies šīs gaismas, šī principa piedzīvošanā. Tad lūk, kolēģi, vārds jums. Paldies. Jā, labvakar vēlreiz visiem arī no manas puses. Domājot par šo tēmu, Jēzus ir Kristus. Protams, nāk prātā tas, kas jau tika iepriekšējā reizē pieminēts, proti ar šo vārdu Jēzus mēs, protams, saprotam ļoti konkrētā vēsturiskā periodā, vēsturiskā laikmetā dzīvojušu cilvēku, atceraties pagājušās reizes tēzi, par kura dzīvi ir izveidots stāsts, kas runā vai liecina par to, kāda varētu būt mūsu katra dzīve, ja tajā valdītu vai ja to piepildītu mīlestību. Un pagājušajā reizē tātad tika pieminēts, ka Jēzus Kristus, tas nav vārds un uzvārds, kā jau jūs visi vai daudz vismaz zinat, bet šis vārds Kristus ir tituls ar pavisam konkrētu nozīmi, proti tas ir izredzētais vai kādam īpašam uzdevumam izraudzītais, vai vēl savādāk varētu teikt iesvētītais. Man nepatīk tas latviešu vārds svaidītais, jo tad izskatās, ka kaut kas tiek mētāts pa gaisu. Bet runa ir tieši par iesvētīšanu. Tas ir šis vārds Hristos nācis no vārda hrizma, kas nozīmē šo svētīto eļļu, ar ko tika apzīmēti cilvēki īpašiem amatiem veltīti, vai arī kādas lietas, kas tādā veidā tika iesvētītas. Un šādā ziņā tas ir vienkārši grieķu ekvivalents tam, kas vecajā derībā bija pazīstams ar vārdu Mesija, Mešijā, kas arī faktiski nozīmē tieši to tātad kādu cilvēku, kurš ir īpašā veidā izraudzīts, iezīmēts, izcelts ar īpašu uzdevumu, ar īpašām varbūt arī spējām un pilnvarām, kur uzdevums tātad ir īstenot Dieva tautas glābšanu. Un savā ziņā visa vecā derība ved uz to, ka mēs cilvēki paši sevi kaut kādā ziņā atbrīvot no tās savas, kā mēs pagājušajā reizē runājām, dabiskās domāšanas un pasaules uztvers nevaram. Līdz ar to mums ir vajadzīgs šis te palīgs, šis te glābējs, kas ir Dieva dots. Un jā, īstenībā visu kristietības lielāko pieteikumu, viņas galveno vēsti, var sakopot šajā vienā teikumā, kas ir atrodams Jāņa evaņģēlī noslēgumā 20. Nodaļas pēdējos pantos, pēdējos vārdos, kur Jānis tā arī saka, nu, ir daudz lietas, kuras vēl Jēzus ir darījis, un tās visas nevarētu aprakstīt,
jo lūk, cilvēka dzīve ir garāka, nekā mēs spējam to izstāstīt. Bet viss, kas ir šajā grāmatā rakstīts, ir rakstīts tāpēc, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls. Un lai jūs pie ticības nākdami vai nākuši iegūtu dzīvību šai viņa vārdā. Ideja apmēram tāda, ka kristietība ir ticība vai pārliecība, ka Jēzus ir tas sūtītais, Dieva izredzētais, un tas nozīmē, ka ja mēs šai lietai uzticamies vai vismaz mēģinām saprast, ko tas nozīmē, tad attiecīgi arī mēs piedzīvojam šo savas dzīves glābšanu. Par to mēs vēl atsevišķi runāsim. Bet tas, ko mans, kas mans uzdevums šobrīd ir parādīt, ir viena ļoti svarīga lieta. Tātad kristieši uzskatīja, ka Jēzus no Nācaretes iemiesoja sevī kaut ko daudz, daudz lielāku, kaut ko daudz vairāk nekā kāda vienkārši cilvēciska persona vai individualitāte parasti to nozīmē. Un no šeienes rodās tas, ko mani kolēģi, tad, kad viņi bija divatā, daudz un dikti stāstījums, cik es saprotu par Dievu trīsvienību, stāstīja par to, ka kristiešiem ir šis savādais skatījums uz to, kas un kāds Dievs ir. Un jā, kristīgā formula ir tāda, ka īstenībā tas, kas mūs izglābj, nav kāds vienkārši cilvēks ar īpašām pilnvarām vai dotībām, bet būtībā tas ir Dievs pats, kurš ir iemiesojies, parādījies cilvēka veidolā. Tā ir tā vecā formula. Un jautājums ir, kā mēs to saprotam, kā mēs kā mūsdienu cilvēki varam tam mēģināt tuvoties. Un jau pieminētais Jāņa evaņģēlijs, šeit mums iedod tādas svarīgas atslēgas, savukārt pašā evaņģēlijas sākumā. Ļoti slavens teksts, bet viņš ir tik nozīmīgs, ka es vēlos viņu nolasīt vēlreiz, tāpēc, lai jums atgādinātu viņu. Teksts, kas runā par šo seno kristīgo pārliecību, ka Jēzu iemiesojās, parādījās, vēlreiz man jāsaka, kļuva sastopams šajā pasaulē kaut kas, kas ir daudz pārāks par šo vēsturisko konkrēto veidolu, kurā tas parādās. Un tātad Jāņa evaņģēlijs sākas ar slaveno prologu, kur tiek sacīts tā. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Viņš bija iesākumā pie Dieva, viss ir radies caur viņu. Un nekas, kas ir radies, nav radīts bez viņa. Viņā bija dzīvība, un dzīvība bija cilvēku gaisma. Gaisma spīd tumsā, bet tumsa to nespēja satvert. Viņš bija patiesā gaisma, kas nāca pasaulē un spīd visiem cilvēkiem. Viņš gaisma bija pasaulē un pasaule caur viņu radās, bet pasaule viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Bet tiem, kuri viņu uzņēma, kas ticēja viņa vārdā, viņš ļāva kļūt par Dieva bērniem, kas nav no asinīm, nec no miesas iegribas, nec pēc cilvēka iegribas, bet ir dzimuši no Dieva. Un vārds tapa mies un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņu godību, tādu godību, kā tēva vienpiedzimušajam dēlam, pilnu žēlastības un patiesības. Nu, tāds ir šis Jāņa evaņģēlija prologs, un šeit ir viens ļoti centrāls jēdziens, kas senajā kristīgajā teoloģijā ieņem ļoti svarīgu lomu un ko es šovakar gribētu mums atgādināt. Proti, tas, ko mēs latviešu valodas tulkojumā dzirdam, kā šo vārds bija pie Dieva un vārds bija Dievs, tad atcerēsimies, ka grieķiskais jēdziens logos nozīmē kaut ko daudz vairāk. Tas ir ne tikai tāds izrunāts vārds, kur, teiksim, mēs kaut ko sakam, bet logos, kā jūs zinat, ir vārds, no kā ir nācis tāds jēdziens kā loģika, vai ne, domāšana, citiem vārdiem sakot, tas ir jēdziens, kas apraksta zināmā mērā domu, nodomu. Un līdz ar to tas, ko Jāņa evaņģēlija pirmās rindas mums mēģina pateikt, viņš saka, ka Jēzu, kas bija konkrēts un fizisks,
iemiesojās, vārdstapa mies, iemiesojās tas Dieva lielais nodoms, kas vispār ir šīs pasaules tapšanas pamatā. Nu, izklausās ļoti sarežģīti, bet tā doma ir īstenībā mazliet vienkāršāk nekā izklausās. Tā ideja apmēram tāda, ka šī pasaule pastāv tāpēc, ka Dievam ir kāds nodoms. Viņam ir kāda iecere, doma, kāpēc viņš šo pasauli rada. Un Jānis tā tad apgalvo, ka viss, kas pasaulē ir, ir radīts caur šo Dieva nodomu. Nekas, kas ir, nav bez šī Dieva nodoma, citiem vārdiem nekas nav kaut kādā ziņā pilnīgi totāli nejaušs un nesaprotams. Bet šis nodoms tā tad mums daudzajādā ziņā ir nesaprotams līdz zināmam mirklim. Un šis nodoms, kāpēc tad īstenībā Dievs ir radījis šo pasauli un mūsu katru, ir kaut kas, kas mums ir jāatklāj, kaut kas mums ir jāmēģina saprast. Un mani kolēģi, cik es saprotu, tad, kad runāju par trīsvienību, jums arī izstāstīja, ka šī pasaule vispār nes sevī Dieva trīsvienības raksturu. Jo esība nav sastingusi no vienas puses un nav arī haotiska no otras puses. Ja mēs skatāmies uz to, kā pasaule pastāv, tad tur vienmēr ir klāt trīs lietas. Pat vissīkākajās daļiņās, vissīkākajā līmenī. Ir pati esība, ja tā drīkst teikt, tas, ka tā kaut kāds sīkais, nezinu, sīkā mazākā vienība ir, bet pat vissīkākajai matērijas daļiņai, kura vienkārši ir, viņai līdzināk divas lietas. Viņai līdzināk īpašības, kas tai daļiņai piemīt, un viņai līdzināk vienmēr visur līdzināk zināma kustība, vibrācija, kustība, kaut kas, kas liek tai daļiņai kustēties, kaut vai vienkārši griezties uz riņķi. Un senais cilvēks daudz ko no tā nezināja, bet viņš saprata, ka, ja tu gribi saprast, kā pasaule darbojās, tur ir šie trīs līmeņi. Esība, nu tādā ziņā, ka kaut kas ir fizisks, piemēram. Tam līdzās momentā kaut kāda kārtība, loģika, pēc kā tās daļiņas tur kustās un kādas ir viņa īpašības. Visa šī pasaule nav haotiska, viņa nav bezjēdzīga, viņa ir sava dziļa loģika. Un tur vienmēr ir klāta šī kustība, šis elements, kas liek visam darboties, kustēties. Un te tās trīs, ja? Tātad matērija savā ziņā vai esība atspoguļo Dievu trīsvienību. Ir no vienas puses, ir ar savām īpašībām apveltīt no otras puses un ir kustībā, vai pilna enerģija no trešās puses. Un te arī tas ir kaut kādā ziņā mazliet līdzīgi tam, kā mēs domājam par pašu trīsvienību. Tēvs, dēls un svētais gars. Tā tad ir Dievs, esība, viņam ir kaut kāda doma, un šī doma nav nošķirama no tā, kas viņš ir. Tā Dievs ir, šis nodoms, šī loģika, šī doma, Un otras puses doma viena ir neauglīga un nekustīga, viņai ir nepieciešams kāds grūdienis, kas viņu izkustina, iekustina, iedarbina. Un tāpēc Dievā ir arī šis aspekts, kas ir viņa gars, kas ir tā dinamika, kas viņā ir. Atzīvot, es ļoti sarežģīti es jūtu stāstu, bet cīnos ar skaņām vēl pie tam. Bet es mēģinu pateikt jums vienu ļoti svarīgu lietu, ka visur, kur kaut kas ir klāt arī zināma loģika, kārtība, principi, pēc kuriem vai saskaņā ar kuriem viss ir. Vienreiz jau teicu? Es tad vēlreiz atkārtošu. Un ar to es gribu pateikt, ka šis senais princips par to, ka Dievs ir trīsvienīgs, mums mēģina pateikt, ka pilnīgi visās lietās līdzās viņu fizikalitātei, līdzās viņu esībai kā tādai, ir klātesošs Dieva nodoms. Un tas ir, ko Jānis saka. Pirms pasaule fiziski pastāv, viņa jau ir kā šis nodoms. Un šis nodoms izpaužas katrā vissīkākajā lietiņā. Jā. Tas nozīmē, ka, ja mēs skatāmies uz pasauli, viņa ir pilna ar dievišķo gudrību.
Viņa ir pilna ar to, ko senie kristieši sauc par šo logos, par to Dieva saprātu, to viņa ideju, kāpēc viņš visu ir radījis. Pilnīgi viss ir piepildīts ar to. Un aiztaupot jums sarežģītu izklāstu, ko es arī varētu, protams, ļoti izvērst, es aicinu jūs šovakar iedomāties vai aizdomāties drīzāk, ka no šāda skatu punkta cilvēka smadzenes, kuras mēs tik augsti vērtējam, patiesībā ir tikai instruments, lai uztvertu šo kārtības pasauli, šo lielo Dieva nodomu. Caur ko viss ir radīts. Ja? Ir fiziskā pasaule, bet aiz viņas un caur viņu un viņā ir šis nodoms, šī loģika, šī Dieva doma, kas tur ir apakšā, šis viņa vārds, šis logos. Un mana smadzenes ir instruments, lai es uztvertu šo Dieva nodomu. Un es uztvertu šo vārdu uztvert. Tātad nevis es tikai radu kaut kādas domas un man tur prātā, protams, iespējams, arī pašam radīt visādas fantāzijas. Bet vienlaikus cilvēka domas, iekšējā loģika, ir tāda, ka šīs domas izriet viena no otras, tās ir saistītas viena ar otru un veido vienu veselu. Tā analoģija ir apmēram tāda, ka mums ir radioaparāts, un radioaparātā mēs klausamies, nezinu, muziku vai sarunas. Un mēs ļoti labi zinām, ka ja mēs radioaparātam izņemsim kaut kādas daļas, tad viņš vairs neskanēs vai skanēs kaut kā ļoti jocīgi un nebūs tas, ko mēs gribam. Bet vienlaikus mums ir jāsaprot, ka viņš nerada mūziku un viņš nerada saturu. Viņš uztver to. Viņš uztver to, kas ir neredzami jau klātesoši. Bet caur šo sarežģīto aparātu mēs spējam dzirdēt, mēs spējam uztvert kaut ko. Tieši tāpat. Ja mēs smadzenēs izmainām kaut vissīkākās daļiņas, protams, momentā mūsu apziņas stāvoklis mainās, un tas daudziem rada iespaidu, ka tas, kas tur skan, ir smadzeņu produkts. Un, zināmā mērā, tā ir taisnība. Protams, radioaparāts, ja viņš it īpaši ir kaut kādā ziņā nelīdz galam vesels un nelīdz galam, teiksim, darba kārtībā, viņš rada arī tādu šņākoņu, kas galīgi tajā ēterā nav. Viņš rada pīkstoņus un skaņas, kas reāli nav. Tas ir, kas viņš pats rada. Bet tajā pašā laikā viņš ik pa brīdim uzskaņojas uz kādu viļņu. Un tad brīdī viņš sāk nolasīt kaut ko, kas ir objektīvs, ja tā drīkstē. Redziet, līdzīgi tas ir ar cilvēku uztver. Tas ir, ko es mēģinu jums šodien pateikt. Ka ja mēs vispār varam šajā pasaulē kaut ko saprast, ja mēs sakam, mēs varam izdomāt, kā šī pasaule darbojas, kādi likumi tajā ir klātesoši, tad atcerēsimies, ka smadzenes neko nevarētu ne saprast, ne izdomāt, ja pasaule nebūtu saprotama un izdomājama. Un tas ir, ko senie cilvēki ļoti skaidri juta. Tas ir brīnums, ka es ar savu prātu varu saprast, kā lietas darbojās. Jo izrādās, ka lietas nedarbojas haotiski, bet visur, kur kaut kas ir, tur ir klāt ne tikai tā kustība, bet arī tā loģika. Arī tas nodoms. Tas ir, ko Jānis grib pateikt. Sākumā ir Dieva nodoms, viss tiek radīts savu šo nodomu, visā, kas ir, šis nodoms ir klātesošs, nav nekā, kur šis nodoms nebūtu, pasaulē valda kārtība, šis Dieva izkliedētais nodoms, kas būtībā ir Dievs pats, viņa vārds, viņa logos, ir klātesošs visā un ikvienā sīkumā, bet sākumā nav neviena, kas varētu šo kārtību pa īstam nolasīt un saprast, kāpēc tad Dievs pasauli radīs. Kas ir tā viņa gudrība? Nav neviena, kas varētu aiz visām daudzajām lietām atpazīt radītāju un Dievu. Bet tieši tāda Bībeles izpratnē savukārt ir cilvēka radīšanas ieceļ. Ka cilvēks ir radījums, kur atšķirības zīme ir Dieva līdzība, šai gadījumā mūsos ieliktā spēja uztvert Dievu caur viņu atspulgu sevī. Un kad es saku uztvert Dievu, tad patiesībā tas nozīmē, ka es uztveru to vienīgo, ko es varu uztvert, šo viņa ieceļ.
šo viņa domu, to, kas viņš īstenībā ir. Un savā ziņā mēs varam paskatīties uz cilvēku evolūciju un arī uz Bībeles tekstu, kā uz stāstu par to, kā cilvēks attīstās, līdz viņš kļūst spējīgs pieslēgties šai garīgai sfērai. Sākumā viņam tur ir ļoti daudz traucējumu, viņš īstenībā kaut ko daļēji saprot, kaut ko galīgi nesaprot. Tā dabiskā lieta uztvere ļoti tāla no tā, kas pasaulē īstenībā notiek un kāda viņa vēl jo vairāk varētu būt. Bet kādā brīdī šī Dieva nodoma sapratne sasniedz vēl nebijušu pakāpi? Kādā brīdī cilvēks sāk ielūkoties Dieva nodomos? Un cilvēkam ir dota iespēja nolasīt ne tikai ārējās kopsakarības, bet iekšēji saprast šo loģiku, šo logosu, kas to visu radīs. Tā ideja apmēram tāda. Viens saprāts ir radījis šo pasauli, ja tā drīkst teikt, vai tas saprāts ir aiz visa, kas ir. Un skatoties uz to, ko viņš ir radījis, es esmu spējīgs sākt saprast to, kas ir aiz. Kas ir tas viņa nodoms? Kas ir tā viņa doma? Un tas ir tāds lēns un grūts process un īstenībā ļoti mīklains process. Tāpēc, ka mēs dzīvojam laikmetā, kurā, jūs zināt, ir mākslīgā intelekta uzplaukums un attīstība gaidām un jau faktiski notiek. Un, jūs zināt, daudz baidās no mākslīgā intelekta, bet mākslīgais intelekts savā dziļākajā būtībā spēj konstatēt vismalkākās statistiskās kopsakarības, tur atpazīt seju pēc dažiem punktiņiem bildē, momentā pateikt, ar ko viņam tā bilde asociējas, ar kuru cilvēku, vai viņam iedot kaut kādu jautājumu, un viņš momentā asociāciju veidā var sameklēt, kas ir visiedzīgākā atbilde. Un vienā brīdī mēs vairs nevaram saprast, vai tur ir cilvēks pretī vai mākslīgais intelekts. Bet tas nenozīmē, ka šī aparāta saprot pasauli. Viņi vienkārši nolasa tās ārējās kopsakarības. Bet tagad es runāju, ka tu vari ieskatīties Dieva nodomā. Es runāju par to, ka tu vari ieraudzīt to fantastisko eleganci, ar ko pasauli radīt. Ka aiz visa tā šķietam ir šausmīga, sarežģītā, haotiskā, ir kaut kāda loģika, gudrība. Ir tas Dieva nodoms. Un šis garais ekskurss tātad ir tam, lai mēs saprastu, ko tad kristīgā teoloģija īstenībā apgalvo attiecībā uz šo cilvēku Jēzu. Ka viņā šis dievišķais logos, šī dievišķā pasaules radošā nodoma, gudrība, tas, kas visu ir cauraudis, tas viņā bija klātesoši pavisam īpašā veidā. Dieva valstība vienmēr ir pastāvējusi, bet Jēzus ir tā kā tāda lēca, kurā tā visur izkaisītā gaisma tiek pēkšņi sakoncentrēta vienā punktā. Un mēs sākam pavisam savādāk izprast un izjust to, kas un kāds Dievs ir no iekšpuses. Skatoties uz Jēzu, mēs ieraugam, atpazīstam, samanam to dievišķo gudrību, Dievu pašu, kas šo pasauli ir radījis. Un tas ir, ko kristieši apgalvoja, ka Jēzus nav vienkārši līdzīgs Dievam, bet viņā šis Dieva vārds, Dieva dēls, mūžīgais, ar Dievu vienlīdz senais nodoms ir kļuvis redzams. Lūk, dievišķā gaisma. Gaisma, atceraties lūdzu no manas Bībeles labas pusēs, gaisma gandrīz vienmēr ir apziņas un gudrības un sapratnes simbols. Ja, ja tu kaut ko izgaismo, tas nozīmē, tu kaut ko saproti. Un visa šī pasaule ir pilna ar gudrību, bet viņa ir izkaisīta, izkliedēta. Tad, kad man vajadzētu atbildēt, kāpēc Dievs ir radījis šo pasauli un kāds viņš patiesībā ir, tad atceraties, mums bija tas piemērs par cimcumu, par to iztukšošanos. Vai ne? Es skatos uz pasauli, kaut kas ir saprotams, kaut kas ir ļoti jocīgi. Bet Jēzus mums mācīja par Dievu valstību runāt no iekšpuses. Viņā tā dievišķā gudrība kļūst pavisam, pavisam īpašā veidā klātesoši. Un tas ir tas stāsts. Mēs uzskatām, ka Jēzu Dievs no tādas izplūdušas realitātes, kas ir visur un reizē nekur, kļūst par ļoti konkrētu realitāti. Mēs saprotam. Un caur viņu sāks process, kas arī mums ļauj pieslēgties
tam Dievu vārdam un kļūt par piederīgiem pie viena pasauli mainošu procesu, kas sāks ar to brīdi, kad mēs apzināmies un esam savienoti ar Dievu nodomu. Nevis dzīvojam nošķirti no viņa, bet esam uz vienu vienotu. Nu, tik daudz. Kā tas notiek, tu lai kolēģi stāsti? Jā, un es domāju, tikai tad, kad tā dievišķā gaisma tiek fokusēta un Jēzu, kā Induls teica, viņa parādās absolūti neatkārtojamā īpašā veidā, tad arī kļūst skaidrs, ka šī dievišķā gaisma ir un vispār ir iespējams viņai dot kaut kādu vārdu un ir iespējams piedzīvot un arī nosaukt vārdā, ka Dievs ir mīlestība, ka šis nodoms ir mīlestības nodoms un mīlestība ir tas, kas ir tas iemesls, kāpēc šī pasaule pastāv. Un tad es domāju, ka atcerieties pagājušo reizi mēs runājām, ka tātad Jēzus bija cilvēks, par kuru izveidoja stāstu, ka tas viņa vēsturiskais, tas, protams, ir ļoti svarīgs, bet tas stāsts ir kaut kādā ziņā arī varbūt tāds koncentrāts vai tāds esens, jo te sēžot es atcerējos, kā parasti un bieži es domāju par to, kas ir ļoti svarīgs, saprast par cilvēkiem, kas vairs nav mūsu vidū. Un viens no tādiem ļoti svarīgiem uzdevumiem ar cilvēkiem, kas vairs nav mūsu vidū un kas piedara patiesībā pie arī tāda, nu, izieta, piedzīvot, pārdzīvot sērošanas ceļa, ir, ka mēs atklājam, saprotam, izveidojam tā cilvēka nozīme. Kā es kādreiz saku tādās mazliet līdzībā, ka proti tas cilvēks, kas kādreiz bija, viņš kļūst par tādu dārgumu, par tādu puzus gabaliņu tajā mūsu lielajā dzīves stāstā. Un es tagad zinu, ko šis cilvēks man ir nozīmējis, kas ir viņa stāsts, kas ir viņa vēstījums, un šis vēstījums, šī nozīme turpina man ietekmēt un veidot visu pārējo dzīvi. Un tādā ziņā stāsts par Jēzu ir no vienas puses tas, ko mēs saprotam, kas tur tajos pirmajos gadsimtos sāk veidoties, kad cilvēki ar tādu zināmu laiku atstarpi atcerējās, domāja, reflektēja, jo tā nozīme nerodās, kad vēl tas cilvēks tev ir blakus. Tikai tad, kad tā cilvēka vairs fiziski nav, var rasties šī nozīme, var rasties šī glezna, ka šis cilvēks tev ir nozīmējis. Un tāpēc tas interesantais ir, ko es arī noteikti gribu pieminēt, tā pārskrienot tikai pāri, ir, ka mēs patiešām visur tur, kur mēs astopamies ar Jēzu evaņģēlijos vai Pāvila vēstulēs vai kur citur, mēs uzreiz astopamies ar stāstu, ar interpretāciju. Mums pieder tikai interpretācijas par Jēzu, un patiesībā tas nozīmē, ka šī prasme vai uzdevums vai aicinājums interpretē to, kas šis cilvēks bija. Saprast to, ko tas nozīmē mums tagad, tas ir ierakstīts kristietības gēnos. Un līdz ar to nepastāv kaut kāda viena, kaut kur interpretāciju, ar ko viss beidzas. Un tagad tas ir vienīgais, kas ir palicis un viss pārējās interpretācijas tātad ir aizliegts. Patiesībā tas nozīmē, ka arī tas uzdevums, kas ir vienam šodienas cilvēkam, ir, ka vienīgais veids, kā ļaut Jēzus stāstam dzīvot, ir ļautam, tā teikt, veidoties tālāk, radot jaunas un atkal jaunas konkrētam laikam realitātes uztverēs zināšanām šodienas jautājumiem atbilstošas interpretācijas.
Un tas ir, man liekas, ļoti svarīgi saprast, ka mēs, ka tas ir kaut kāds process, kas alveši turpinās. Tāpat kā, kur es vēlreiz gribu arī papildināt man kolēģi Indulu, tāpat kā tas process, ko mēs saucam par iemiesošanos. Tas arī ir nevis vienkārši kaut kāds notikums, kas vienreiz notika un ar to viss ir beidzies un izteikts, bet tas ir kaut kas, kurā mēs joprojām esam. Jo, piemēram, Richards Rohrs grāmatā Universālais Kristus, viņš ļoti interesanti apraksta šo domu, ka šī Dieva klātbūtne, šī Dieva svētība, šis mīlestības nodoms, viņš no viņa radās, viss, kas ir. Un to jau arī saka apustuls Pāvils, ka proti tā Dieva pirmā iemiesošanās vai pirmā inkarnēšanās notiek radot šo pasauli. No Dieva izplūst tas, kas ir. Un šis nodoms, kā jau Vinduls teica, šis mīlestības nodoms, viņš kļūst par visa, kas ir kaut kādu aspektu, kaut kādā ziņā daļiņu. Kā arī Pāvils saka, ka viss ir radies caur viņu, un nekas, kas ir radies, nav radīts bez viņa. Nevis Pāvils, bet to Jāņa evaņģēlijā mēs lasam. Proti, ka Kristus, šī dievišķā gaisma, šī mīlestības gaisma, ir visās lietās vēl ilgi pirms Jēzus no Nācerets parādās uz skatuves. Pirms Kristus iemiesojās Jēzu. Un tāpēc mēs varam sacīt, ka visa radība, visa esība ir patiešām kaut kādā mērā Dieva pirmā bībele, kas eksistē daudz miljārdus gadus pirms parādās tas, ko par bībeli mēs saucam šobrīd. Taču šī Dieva pirmā iemiesošanās, kā jau tika sacīts, viņu raksturo šis vārds, ka tas ir tā kā izkliedēts, tas vēl nav skaidrs, tas vēl nav fokusēts, tas vēl nav redzams. Un Jēzu, šī mīlestība, šī Dieva klātbūtne, viņa parādās absolūti unikālā veidā. Bet tur ir vajadzīgs laiks, tur ir vajadzīga pieredze, tur ir vajadzīgs konkrētā Jēzus dzīves pieredze, lai patiešām saprastu, ka tieši viņš ir Kristus un nevis kāds cits, un ka viņš nevis tikai līdzinās Kristum vai kaut kādos dzīves aspektos kļūst līdzīgs Kristum, bet ka viņš ir Kristus. Un te es gribētu atgādināt mums dažas lietas, ko mēs redzam arī evaņģēlijos un kas ir tāda Jēzus arī, teiksim, programma, ka, protams, ka viņa laikmetā domas par Kristu, par šo Mesijas nākšanu, tas nebija nekas unikāls, tā bija tāda ikdienas tēma, un šķiet, ka es esam kaut kur to sacījis iepriekš, ka Jēzus vēsts par Dievu valstību jau nebija nekas tāds, par ko cilvēki nedomātu. Patiesībā tieši tāpēc arī viņš stāstīja par Dievu valstību, ka tā bija tēma, kas bija visu mutēs un visu galvās. Taču tie priekšstati par to, kāds būs šis Mesija, kāds būs šis Kristus, kāda būs šī Dieva valstība, nu, krietni atšķirās no tā, ko mēs redzam tajā Jēzus sludinātajā un praktizētajā. Jo tie priekšstati par to, kādam ir jābūt Kristum un kāda būs šī Dieva valstība, ir ļoti dažādi. Pie tiem varbūt es daudz vairāk nepievērsīšos, bet tā ideja ir tāda, ka lielā mērā tie priekšstati bija tādi dualistiski, tādā veidā, ka tur būs kāds uzvarētājs un kāds būs zaudētājs, ka tur dominēs, piemēram, ebreji un citi nē, un tādā veidā. Un daudz šie priekšstati par Dieva valstību saistījās arī ar zināmām tādām vardarbīgām notīm, nu kā tad tā valstība atnāks un kā viņa uzvarēs visu pārējos un tamlīdzīgi. Bet tur, kur mēs saskaramies ar to, kā Jēzus par to runā, mēs redzam pirmkārt, ka viņš runā par šo Dieva valstību kā par kaut ko tādu, kas nāks nevis kaut kad, bet ir klātesoši jau tagad, tā notiek jau tagad.
un viņš šo valstību saistīja ar šo realitāti, un tāpēc arī tās visas līdzības bija par šo realitāti, nevis par kaut kādu pilnīgi īpatnē vai citu ar cilvēku reālo dzīvi nesaistītu pieredzi. Un mēs labi zinām, ka viņa stāsts par šo Dievu valstību bija saistīts ar pasauli, cilvēku attiecībām, kurās ir klātesoša mīlestība, cieņa, savstarpēja, pieņemšana, mīlesti, kā jau mēs esam runājuši, kā šīs sudinātās Dievu valstības redzamība, kuros ir vieta visiem un katram. Un tad es domāju, ka lūk, mēs arī pie tās Dieva pirmās iemiesošanās redzam, ka tā loģika, tā kārtība, to mēs jau arī varam nosaukt kādā citā vārdā. No vienas puses mēs varam teikt, jā, tas te viss turās kopā, tāpēc, ka visam ir principi un visam ir kaut kāda likuma un noteikuma, kā tam jābūt, kā šai ēkai jāturās kopā, bet no citas puses, ja mēs uzdrošināmies, piemēram, mazliet tā kā personalizēt arī to matēriju un tās sienas un tos grīdu un griestus un kaut vai šo pūti, tad mēs saprotam, ka ja mēs to mazliet personalizējam, tad tas viss turās kopā, tāpēc, ka tas cieni viens otru. Tas nav pretrunā viens otram. Ja tas viss, ko mēs redzam, būtu dzīves, tad mēs teiktu, lūk, viņi mīl viens otru, sienas mīl, griestus, grīda mīl šo pūti, pūts mīl šos dēlīšus, viņi ļauj viens otram būt. Tas ir tāds mīlestības princips, kas patiesībā ir visā realitātē pamanāms. Bet Jēzu kā cilvēkā, kā es teicu, ļoti īpašā veidā. Taču var sacīt tā, ka viena lieta, protams, ir, ka mēs mācamies šo mīlestības principu un tikai šo mīlestības principu redzēt Jēzu. Tas nav arī tik ļoti pašsaprotam. Jēzus mums atklāja Dievu, kāds viņš ir, un ja mēs konsekventi ticam šim mīlestības principam, šai mīlestībai Jēzu, tad arī mums nav vairs grūtību piedzīvot arī Dievu kā mīlošu, kā piedodošu, kā uz attiecībām orientētu, atvērtu. Mēs caur Jēzu iemācamies, kāds ir tas princips, kas ne tikai valda un tur kopā šo pasauli, bet mēs iemācamies, kā būt vienam ar otru šajā pasaulē pēc šī mīlestības principu. Un varētu teikt tā, ka tā iemiesošanās nebeidzās tikai ar Jēzus dzīvi, ar viņa nākšanu šajā pasaulē, bet tā iemiesošanās ir kaut kāds lielais Dieva mērķis un lielais Dieva nodoms, un varbūt tad arī tas lielais uzdevums ir ne tikai redzēt Kristu Jēzu, kur mēs viņu redzam tik ļoti spilgti šo mīlestības principu, bet mācīties viņu redzēt it visās lietās. Mācīties to redzēt citos cilvēkos, mācīties to redzēt ar ienaidniekos, mācīties to redzēt kā visa, kas ir otru pusi, varbūt tā to varētu sacīt. Un tas, ka tas nav tik vienkārši, un ka tas prasa ticību, bet arī pūves. Kaut kādā tādā svēptā veidā mēs to redzam, cik grūti bija par ko vēst evaņģēlīt, cik grūti bija pat Jēzus mācekļiem, kuri Jēzu personīgi pazina, pamanīt augšām celto. Evaņģēlists Marks ļoti piesardzīgi runā par to, ka viņš viņiem parādījās citā izskatā. Redzēt otrā cilvēkā Kristu, redzēt augšām celto, vienu lietu redzēt, bet to aptvert un ļaut tam radīt kaut kādas konsekvences un ļaut tam mainīt manu dzīvi, tas ir ļoti milzīgs pasākums, ļoti milzīgs mērogs. Varbūt var sacīt tā, ka paties kristietis ir cilvēks, kurš Kristu redz visos un visā. Un ja
tā ir kristīgā ticība, tad mēs piepaši ieraugam viņas ļoti lielo lomu un jēgu un unikalitāti, jo saprot, ka tad vairs nav jēga pret kādiem cīnīties, kādas izstumt, kādas noraidīt. Tad tiešām viss ir izradzēti, tad nav vairs robežas starp izradzētiem un neizradzētiem. Un tas ir tas, ko mēs redzam Pāvilā. Mēs no vienas puses varam viņam pārmest, ka viņam nebija ļoti liels intereses par to vēsturisko Jēzu, viņš runāja par Kristu. Bet tas, kas bija viņa, tas milzīgais ieguldījums un tas, kas bija, par ko mēs viņam varam sacīt paldies, ir, ka viņš atver šo Jēzus kustību pagāniem. Viņš atver šo Jēzus kustību citādajiem, atšķirīgajiem. Un Jēzu, mēs caur šo stāstu, kas mums palicis ir no evaņģēlijiem, kas mums palicis no Pāvila, mēs redzam šo, kas tad ir tas dievišķais. Dievišķais ir tā Jēzus attieksme pret Romas leģionu centurionu, tas dievišķais ir Jēzus attieksme pret nodokļu iekasētājiem vai muitniekiem. Tas dievišķais ir paša evaņģēlija attieksme, piemēram, pret tiem pagānu astrologiem, kas tur nāk no austrumu zemes, vai pret to teroristu, kas karājās plakas Jēzuma pie krusta. Neviens iepratī Jēzus stāstam nav kaut kas pazudis un bez jēgas un izstumts un nevajadzīgs, bet visi ir cienījami un godājami cilvēki. Un tas ir tas, ko parāda tā, ko mēs redzam tajā fokusā, ko mēs redzam tajā vēcā, kas tā gaisa vairs nav izkaisīta. Un tad pašās beigās Richard Rohr grāmatā pašā sākumā tur ir tāds aprakstīts viena tāda pieredze, un es to varbūt arī gribētu noslēgt šo savu uzstāšanos. Kādi varbūt to ir dzirdējuši, kas kādā sestdienas vakarā bija vienā dievkalpojumā, bet tur Richards Rohrs atsaucās uz angļu mistiķi Kerilu Hauswenderi, kur apraksta gadījumu, kas ļoti viņas dzīvi pārvērta, ko viņa piedzīvoja Londonas metro. Viņa esot sēdējusi parastā metro vagonā, vērojusi cilvēkus, kas brauc garām, kas sēž vai stāv. Un piepeši viņa ir ieraudzījusi, ka katrā no šiem cilvēkiem ir Kristus. Kristus, kurš viņos dzīvo, kas viņos priecājās, kas viņos bēdājās, bet ka Kristus arī ir visā pasaulē, katrā cilvēkā šajā pasaulē, un ne tikai tajos, kas ir tagad, bet arī visos, kas ir kādreiz bijuši un visos, kas kādreiz būs. Un kad viņi ir izkāpus no šī vilciena, tad šī sajūta ir turpinājusies, un katrā lietā, katrā garāmgājējā, katrā elementā viņi redzējusi Kristu. Un līdz ar to Kristu katrs dzīves aspekts, katrs dzīves notikums, katrs dzīves moments iegūst jēgu un ir ar jēgu. Un tas nozīmē, ka ir kāda mīlestība, kam ir ietekama uz katru mūsu dzīves aspektu, vismazāko daļu. Un es nezinu, vēl lielāku cerību, kāda vien var būt, ja mēs to mēģinām mācamies apzināties. Un tad, kad es lasīju šo te pieredzi, šo te stāstu, es atcerējos vienu savējo. Un par to domājot, es domāju, tā priekš manis bija tāda pirmā Kristus pieredze, kas ir manā dzīvē bijusi, un tā nesaistījās nedzer baznīcu, nedzer bībeli, nedzer kādām šīm lietām, bet es atceros arī kādā dienā, kad man bija apmēram 5 gadi, kur es braucu ar 10. tramvaju, un mēs braucām šķiet, ka no bērnu svimnīcas, un man pretī sēdēja vai stāvēja viens vecs vīrs, ko es pilnīgi absolūti nepazinu, un piepeši, un to es ļoti labi atceros, mani pārņēma tā izjūta, ka man nav nekā, kas traucētu šo cilvēku absolūti mīlēt. Vai citiem vārdiem sakot, šajā cilvēkā nav nekā, kas traucētu viņu mīlēt. Tā bija tāda
pāri plūstoša un absolūti visaptveroša mīlestības sajūta pret šo cilvēku. Un tad tas beidzās, un tas man palika iegrabējās atmiņā. Un es pēc tam, daudz gadus pēc tam, es domāju, ka pēc šis notikums man ir palicis atmiņā, un tikai tad, kad es izlasīju šīs angļu mistiķu šīs atmiņas, šo redzējumu, es sāku domāt, jā, iespējams, tā bija tā Kristus pieredze sajūta, ka tu vienā cilvēkā, kas tev absolūti neko nenozīmē, tu piepieši ieraugu šo Kristu, šo Kristus daļiņu, šo Kristus klātbūtni. Un tad, kad tu ieraugi to un to pieredzi, tad ir tikai viena lieta. Tad tā atvērtība Kristum šai Kristus klātbūtnei izraisa tikai vienu reakciju. Šo vēlēšanos un vēlmi un spēju absolūti mīlēt, jo nav nekā, ka šai mīlestībai traucē. Un tad es domāju, tas bija tieši tas pats, ka šī dievišķā gaisma viņa kā tāds mirkļa stars piepešī iespīdēja, un ja tā ir iespīdējusi vienā cilvēkā, tad viņa ir klāt arī absolūti visos. Bet Jēzus savukārt ir tas, caur kuru mēs varam mācīties to redzēt visos cilvēkos, sevī un visās lietās šajā pasaulē. Bez Jēzus mums nebūtu tāda iespēja, tas viss būtu miglains un mēs nespētu to nekādā veidā fokusēt, tas nebūtu iespējams. Bet par to, kā tad mēs šī gaisma kļūst pieejam citiem cilvēkiem, tad kolēģis mazliet vairāk. Jā, paldies. Patiesībā jau viss tika izstāstīts. Noslēgsim ar lūkšanu. Labi, es mazliet... Protams, es zīmēšu. Skaidrs, ka es mēģināšu kaut ko zīmēt. Klausījos kolēģos un sapratu, ka lūk ir, kā jūs saprotat, šī ir izkliedētā gaisma, kas ir tāda vēl netverama realitāte. Un tad vienā brīdī notiek tāda šīs gaismas fokusēšanās, un vienā brīdī mēs varam sacīt, ka varētu novilkt tādu robežu līniju un rodas pasauli. Nu, teiksim, tur kaķītis vai neatceraties, vai ko es tur zīmēju, lapsiņu, toreiz viena alga, un tur ir tad lielāk tādi dinozauri arī dzen, un tādi visādi radījumi. Var sakot, rodas pasauli, bet tā gaisma vēl tajā brīdī ir tāda arī dzen diezgan izkliedēta. Tas fokus vēl nav tik skaidri redzams. Var sākt nojaust, kas ir tā loģika, kas ir bijusi Dievā līdz šim. Tā loģika tai radītajā pasaulē, ka viss eksistē. Viss sadzīvo savā starpā, viss ir savstarpēji saistīts, visam ir vieta, visam ir jēga šajā pasaulē. Tā loģika tur lēnām pamazām, protams, atklājas, bet ne vēl visā pilnībā, jo vienā brīdī mēs piedzīvojam tātad Jēzus personu. Man nav tāds ļoti liels mākslinieckās kvalitātes, bet es ceru, ka jūs atpazīstat Jēzu. Un varētu sacīt, jā, ka viņā šī gaisma ir tātad koncentrējusies, fokusējusies visā pilnībā. Viņš ir tāda lēca, kurā tas gaismas fokus ir ļoti koncentrēts, ļoti skaidri uztverams, ļoti skaidri nolasāms, kas nebija pirms tam. Un tā ir, lūk, ja šī ir, teiksim, radīšana, ir pirmā Kristus iemiesošanās, ja pirmā inkarnācija šīs gaismas, šīs dievišķās loģikas, šī principa, pirmā iemiesošanās, tad Jēzus, lūk, ir otrā inkarnācija, otrā iemiesošanās, un mums ir dots apsolījums, ka no viņa savukārt atkal reiz šī gaisma
gluži kā no tādas lēcas izplatīsies visā pasaulē pie visiem cilvēkiem, un tur būs daudz visādi cilvēciņi, kuri šo varēs saprast, kuri šo varēs piedzīvot, un kuriem beidzot kļūs skaidrs, kas tas ir, un būs pieejama šī pieredze, būs pieejama šī gaisma. Un beigās tas ir tas, tā ir tā, es teiktu, trešā Kristus, lūk, inkarnācija, jeb kā jaunā derība runā par Kristus otro atnākšanu, jeb cilvēka dēla atnākšanu. Tātad vispirms Kristus atklājas radībā, tad viņš fokusējas Jēzus personā, un beigās tas piepildījums tam visam būs Kristus otrā atnākšana, jeb viņa trešā inkarnācija, jeb, lūk, ka to piedzīvos itin visi cilvēki. Tā problemātika varbūt tajā, ir tajā, ka Kristus otrā atnākšana, cilvēka dēla atnākšana, šo daudzo gadsimtu un gadu tūkstošu laikā ir izveidojusies par tādu ļoti konkrētu bildi daudzu cilvēku galvās, tādu diezgan klišejisku, diezgan stereotipisku bildi, jo tas tēls, kas mums tiek piedāvāts evaņģēlijos, ir ļoti bagātīgs ar dažādām detaļām un dažādām niansēm, un laika gaitā tas viss ir apaudzis un mūsu galvās izveidojies par tādiem ļoti, ļoti savādiem priekšstatiem. Un es jums gribu mazliet to Kristus otro atnākšanu, jeb to trešo Kristus inkarnāciju, jeb šo Kristus mīlestības pieredzes piepildījumu, es jums gribu mazliet izstāstīt tās to biblisko tēlu gaismā. Kas ir tie, kas ir tās bibliskās detaļas, kas mums tiek piedāvātas un kas mūsu galvās ir pārvērtušās par tādām, manuprāt, diezgan neveiksmīgām bildēm ar laiku. Atcerieties, pagājušajā reizē mēs runājām, ka Dievs ir mīlestība, ka mīlestība izskatās tāda, kāda viņa ir, kādu Pāvils to apraksta 1. vēstulē Korintiešiem 13. nodaļā. Runājām par to, ka mēs esam aicināti mīlēt viens otru, un tad mēs secinājām, jā, nu tas ir, ko mēs faktiski darām, tas ir, kā mēs mēģinam arī dzīvot un būt. Bet konstatējām pagājušā reizē problēmu, ka tā īstā problēma ir tajā, ka viena lieta esam mēs, bet ja nebūtu to visu viņu, to, kas nav mēs, un ka mēs lūk šo mīlestību, par kuru Jēzus runā, lūk šo Kristus principu, mēs viņu arī tad cenšamies kaut kā attiecināt viens uz otru, bet tas vairs neatiecas uz viņiem. Un tad ir tāds autors, kura vārds arī, es domāju, vienai daļai auditorijas mūsu draudzē ir dzirdēts, René Girards, viņš mēģina aprakstīt šo sabiedrības dziļāko struktūru, kādas tad pastāv attiecības starp mēs un viņi. Un viņš raksta par to grēkāžu mehānismu, ko es pieņemu, mēs pietiekam daudz esam dzirdējuši, bet tā loģika šim mehānismam atcerties ir tāda, ka mēs te dzīvojam, nu, mēs un arī viņi kaut kur tur periferijā, un tad brīžiem, kā jau dzīvē, visādas problēmas, visādas grūtības, tur spriedze pieaug un neizpratne pieaug un aizvien kreņķīgāk viss paliek. Un tad vienā brīdī mums pēkšņi pielec, kas tad ir pie vainas visam tam, ka mums tik grūti iet? Nu, loģiski, ka vainīgi ir viņi, vai ne? Un tad mēs viņus atrodam, tad mēs viņus lokalizējam, mēs reku sakam, reku tie viņi ir vainīgi pie tā, ka mums slikti iet, tad mēs viņus sodam kaut kādā veidā, agrāk vai nu vienkārši nogalināja vai upurēja dieviem vai kā citādi mūsdienās mēs
tā zolīdāk viņus kaut kā izstumjam no savu vidus. Nu, mēs viņus esam sodījuši. Mums tā spriedze mazliet noplaka, mēs izlādējāmies, palika vieglāk. Nu, īstenībā jau dzīve nav tik traka. Un, var sakot, atkārtot visu šo procesu. Ja? Līdz atkal nākamai reizei, kamēr atkal spriedze aug, atkal vajadzīgi viņi, atkal viņi ir jāsoda, atkal paliek vieglāk un tas ritenis šitādā veidā veļās. Kristus dzīves stāsts, Jēzus dzīves stāsts to visu izgaismo. Tur šis grēkāžu mehānisms kļūst redzams, viņš tiek izgaismots un tas ir tas efekts, kas rodas viņa visas dzīves rezultātā. Cilvēki ierauga, ka patiesībā ir šie mēs un ir šie viņi un mēs esam vardarbīgi un mēs nodarbojamies ar šo grēkāžu meklēšanu un radīšanu un sodīšanu. Un kopš Jēzus dzīves laika kļuvis ir grūtāk ar šo visu nodarboties. Tik tādā atklātā veidā mēs to vairs nedarām, jo vienmēr kāds atradīsies, kurš atgādinās par Jēzu un teiks, nu kā, nu jūs jau vienreiz reka to izdarījāt ar viņu. Viņu padarījāt par grēkāzi, viņu bez vainas nokāvāt, izrādījās jums nav taisnība, jo Dievs teica, ka viņš ir labais īstenībā. Un Jēzus tēls vienmēr mums ir acu priekšā. Un tas ir mūsu glābiņš zināmā mērā, ka mums vienmēr ir šis evaņģēlijas stāsts, kurš mums vienmēr atgādina, cik nepareizi ir meklēt grēkāžus un viņus sodīt un uz viņu, teiksim, vainas mēģināt kaut kā savu spriedzi noņemt. Bet problēmas jau ar to nepazūd. Tāpat problēmas joprojām ir, tāpat saķeram kreņķi, tikai ir kļuvis grūtāk atrast kaut kādus viņus un kaut kā viņus tur vainot visā tajā. Rezultātā mēs kļūstam vienkārši drusciņi gudrāki, drusciņi smalkāki, bet tāpat ar to grēkāžu mehānismu tur visu laiku šātā ņemamies. Bet to kļūst aizvien grūtāk izdarīt. Bet tādu īstu jēdzīgu risinājumu arī vēl nav. Vēl neesam līdz galam iemācījušies citus pieņemt, citus mīlēt. Neesam vēl līdz galam iemācījušies to, uz ko Jēzus mūs aicina, proti šo Dieva mīlestību attiecināt uz pilnīgi visiem cilvēkiem. Rezultātā ik pa laikam tās spriedzes, diemžēl, ir jāpiedzīvo un ik pa laikam tā izlāde notiek. Un tāpēc nebūsim izbrīnīti, ja mēs lasām evaņģēlijos, ka pirms iestāsies mīlestības piepildījums, pirms iestāsies Dieva valstība, pirms Kristus atnāks otrreiz, tur visur evaņģēlijos ir rakstīts, ka vēl būs pamatīgs nepatikšanas. Visi evaņģēlija, Mata evaņģēlija 24. Nodaļa, Marka evaņģēlija 13. Nodaļa, Lūkas evaņģēlija 21. Nodaļa, tur visur pirms Kristus otrās atnākšanas, viņš visur brīdina, būs posts, būs bēdas, būs vardarbība, tas viss vēl sitīs augstu vilni, tam visam mums vēl būs jāiet cauri. Un interesantā kārtā cilvēka dēla atnākšana tiek salīdzināta ar Noā dienām. Arī ļoti liels tēls, ļoti liels koncepts vecajā darībā, un kādi no jums jau zina to interpretāciju, ka mēs varam paskatīties uz Noā dienās notiekošo, nevis tādā burtiskā nozīmē, ka tur bija plūdi, ūdens un slīka, bet ka tie ir vardarbības plūdi. Tie ir vardarbības uzplūdi, vardarbības sita augstu vilni, kā rezultātā visu sabiedrību bija pārņēmis totāls ļaunums, totāla agresija un naids. Un Noā patiesībā bija cilvēks, kurš aicināja vēl citus attapties un kaut kā norobežoties no tā naida un norobežoties un mācīties sadzīvot vienam ar otru. Un kā mēs zinām, tur izrādījās burtiski tikai daži cilvēki, kuri bija spējīgi šim viņa aicinājumam atsaukties, sadzīvot, nākt kopā, mācīties dzīvot vienam ar otru. Un viņa atrada patvērumu šajā šķirstā, lai ko tas
vai tas bija cietoksnis, vai tas bija šķirsts, vai vienalga kas, bet viņi atrada šo patvērumu šajā nosacītajā dzīvības oāzē, kur pārējā sabiedrības daļa, tā tur vienu otru apkāva, tur patiešām cilvēki viens otru nogalināja, bet lūk šis aicinājums, tas tika sadzirdēts no kādiem, bet bija jāiziet cauri šim visam postam un visam šim ārprātam. Un tieši tāpat Jēzus runā par cilvēka dēla atnākšanu, par Kristus otru atnākšanu un šo mīlestības piepildījumu. Un Mateja evaņģēlija 24. Nodaļā tur ir sacīts, ka tūlīt pēc šīm bēdu dienām, ja, pēc kārtējā vardarbības cikla, pēc kārtējās atkal, nezinu, ārprāta, ko mēs viens otram esam spējīgi nodarīt, pēc šīm visām bēdu dienām saule aptumšosies, mēnesis nedos savu spožumu, zvaigznes kritīs no debesīm, debesu spēki tiks satricināti. Citiem vārdiem būs tāds haoss, tāda nekārtība, absolūta dezorientācija. Jo visi šie minētie, saule, mēnesis, zvaigznes, tie ir orientieri. Tie ir tēlaini apzīmējumi orientieriem, pēc kuriem cilvēks vadās šajā pasaulē. Tā ir viņa navigācija. Kas ir vērtības, kas ir labais, kas ir sliktais, ko drīkst, ko nedrīkst, kas ir galvenie principi, kas ir pakārtoti tiem, kas ir pamati, uz kuriem mēs stāvam pēc tā lielā posta, tas viss tiks satricināts. Lai jums apmēram būtu priekšstats, par ko ir runa, piemēram, holokausts. Eiropas līmeņa tāda katastrofa, kuru mēs atceramies un pieminam vēl 70-80 gadus pēc notikušā. Tāda katastrofa, kur mums šodien ir jābrīnās, kā viens cilvēks līdz kaut kam tādam var nonākt. Ja? Ka tu, tev mājās ir ģimene, bērniņi, tu noglaudi viņam galviņu no rīta, un tad tu eji strādāt uz koncentrācijas nometni un vienkārši tur gāzes kamerās lādē cilvēkus. Atnāc vakarā mājās, diena bijusi gara, nogurdinoši, tu uzliec klasisko mūziciņu, paklausies, relaksējies, iedzer vīnu, atkal noglaudi bērniņiem galvu, un nākamā diena atkal dodies uz darbu, jo tev norma jāizpilda kaut kādi 20, 30, 100 cilvēki atkal gāzes kamerās ir jānokurina. Ārprāts, ja? Inteliģenti, izglītoti, normāli šie cilvēki, uz ko mēs esam spējīgi. Tad lūk, šāda veida katastrofu, šāda veida dezorientāciju, šāda veida apmērus un vēl lielākus, Jēzus no tā visa brīdina. Viņš saka, pirms mēs spēsim kā cilvēce nonākt līdz šai savstarpējai pieņemšanai, mums tur būs vēl jāiziet cauri ārprātam, bet viņš saka, un te ir, tāds, te ir tāda pasāža, jūs dzirdēsiet karu troksni, vēstis par kariem, bet pielūkojiet, ka jūs neuztrauktos, jo tam tā jānotiek, bet tas nav vēl gals. Un te tiek lietots tas grieķu vārds telos, kas nozīmē galamērķis piepildījums. Šis ārprāts, viņš saka, tas nav galamērķis. Tas posts, tā agresija, tā vardarbība, uz ko mēs esam spējīgi, tas nav tas galamērķis, kur tā Dieva loģika atklātos. Tas nav tas gala nodoms, ar kuru šī pasaule ir radīta. Tas nav gals. Jā, tur tauta celsies pret tautu, valsts pret valsti. Cilvēki jūs nodos, nonāvēs, ienīdīs. Cilvēki nodos, ienīdīs viens otru, daudz viltus pravieši celsies, ļaundarība vairosies, mīlestība daudzos atzisīs. Nu, tas būs haoss un ārprāts. Bet tad, kad mēs domājam par Kristus otro atnākšanu, mēs kaut kā iedomājamies, un to es arī gribētu uzsvērt, tad viens aspekts ir tas vardarbības aspekts, to bēdu, postu un agresijas aspekts, ar to vēl šai pasaulē būs jāsastopas, diemžēl. Patiesībā ar to mēs sastopamies ik pa brīdim, tikai tie mērogi ir lielāki vai mazāki. Bet otra nians, kur mēs tā savā galvā tā iztēlojamies, kad runājam par Kristus otro atnākšanu,
Nu, gandrīz vai tā, nu, ka būs tā diena, kad pēkšņi tur, atcerieties, tur tie vārdi tiek lietoti zibens un padebes, un viņš nāk, un visi viņu redz. Un tad mums tā liekas, tad tā būs, kad tu skaties un tur tā tuvojās. Ja? Tā kā tāds, nezinu, tā kā tāds meteorīts tur brāžās pāri visai pasaulē. Nu, nav skaidrs, ar ko viņš tur tuvojās, bet kaut kā viņš tur tuvojās, vai ne? Bet es gribētu pievērst jūsu uzmanību atkal Mateja evaņģēlija 24. Nodaļai, kur Jēzus saka, ja kāds jums tad sacīs, redzi, te ir Kristus, redzi tur, neticiet, jo celsies viltus kristi un viltus pravieši un rādīs lielas zīmes un brīnumus, lai pieviltu, ja tas iespējams arī izredzētos. Redzi, es jums to esmu pateicis jau iepriekš. Ja tie jums sacīs, redzi, viņš ir tuksnesī, tad neejiet ārā. Redz, viņš ir kambaros, tad neticiet. Citiem vārdiem, Kristus otrā atnākšana nav lokalizējama. Tas nebūs tā, ka mēs varēsim vērot dzīvajā vai nezinu televīzijas tiešraidē, kur Jēzus nāk, Jēzus otrā atnākšana. Ja? Tā tas nebūs. Tas nebūs lokalizējams, tas nebūs kaut kādā konkrētā vietā vai konkrētā cilvēkā. Tā, jā, tā būs visaptveroša parādība, kā zibens nozipsnī austrumos un atplaiksnī līdz pat rietumiem, tāda būs cilvēka dēla atnākšana. No vienas puses tā būs visaptveroša, jautājums kāpēc? Tāpēc, kā Jēzus pats tur 24. Nodaļā Mateja evaņģēlijā saka, šis valstības evaņģēlijs, tiks pasludināts visā pasaulē par liecību visām tautām. Un tad nāks gals. Proti tā mīlestības vēsts lēnām, pamazām būs sludināta no viena pie otra, no viena pie nākamā, no viena pie nākamā, kamēr visā pasaulē visiem cilvēkiem būs pieeja. Viņi būs dzirdējuši, viņi būs apzinājušies, viņi būs kaut ko no tā varbūt sapratuši, vairāk vai mazāk, bet visiem cilvēkiem būs pieejama evaņģēlija vēsts. Ja Noā tur iedomāsimies, varbūt varēja tur uztaisīt uzsaukumu savu ciemu ietvaros vai, nezinu, tur kaut kādas nosacīt lokālas vietas ietvaros un aicināt šos cilvēkus dzīvot mierā un satacībā un pieņemt vienam otru, un tur daži tikai atsaucās, tad Jēzus saka, piepildījums, valstības piepildījums būs tad, kad šī vēsts būs izskanējusi visā pasaulē. Un neviens nevarēs teikt, oi, es neko nezinu par šito lietu, neko neesmu nekad dzirdējis par to, ka vienam otru jāpieņem un vienam otru jāmīl. Citiem vārdiem sakot, Kristus otrā atnākšana, ja mēs atgriežamies šajā bildē soli atpakaļ, Kristus otrā atnākšana, jeb Kristus trešā inkarnācija, jeb mīlestības piepildījums, jeb Kristus klātbūtnes piepildījums, būs cilvēku apziņas fenomens. Tas būs cilvēku apziņas, cilvēku pieredzes fenomens. Tas nebūs skatāms ar acīm, ka lūk Jēzus nāk, bet tas būs iekšējas pieredzes fenomens. Un vienā brīdī, izgājuši cauri visiem tiem ārprātiem un visām tām šausmām, vienā brīdī pēkšņi cilvēki sapratīs, bet tas taču ir tas, par ko viņš mums stāstīja. Tas taču ir tas, par ko mēs dzirdējām. To taču nozīmē evaņģēlijs, to taču nozīmē, kas ir Dieva būtība. Ka mums ir jāsadzīvo savā starpā, ka mums ir jāpieņem vienam otru. Tas taču ir tas, kā mēs to varējām līdz šim neredzēt, kā mēs varējām būt tik akli. Un patiesībā tas visaptverošais Dieva valstības notikums, viņš ir ļoti līdzīgs tam, kas notika varbūt sākotnēji ar dažiem cilvēkiem, ar Jēzus pirmajiem sekotājiem. Jo ar viņiem notika tieši tas. Vērojuši Jēzus dzīvi, apzinājušies, kas tad ir tā Dieva loģika, kas ir tas Dieva nodoms pie šīs pasaules, viņi to piedzīvoja
Un mēs atceramies to Pāvila dramatisko pārmaiņu, kā viņš no viena vajātāja, no viena cilvēka, kurš ienīst, kurš nogalina, kurš grib iznīcināt, viņš pats kļūst par to, kurš aicina uz vienotību, kurš mēģina visiem parādīt un izstāstīt, ka mēs drīkstam dzīvot kopā mierā un izlīgumā. Šī dramatiskā pārmaiņa notiek šajos dažos cilvēkos, un tas rada tādu kopienu, kas ir atšķirīga. Kas ir atšķirīga no visas tās lielās pārējās sabiedrības, kurā viņi dzīvo. Tik atšķirīga, ka tā pievērš uzmanību. Un pārējā sabiedrība raugās un domā, bet kas tie pat cilvēkiem? Kas notiek viņu starpā? Kā viņi spēja tā būt kopā viens ar otru? Tas ir apziņas fenomens, Kristus otrā atnākšana. Jo, atcerēsimies, kā Pāvils raksta vēstulē Galatiešiem otrajā nodaļā. Galatiešiem otrajā nodaļā Pāvils raksta, nevis es dzīvoju, bet manī dzīvo Kristus. Tas nenozīmē, ka Pāvils vairs nav Pāvils. Nē, nē. Bet tas nozīmē, ka viņš ir uzņēmis sevī. Lūk, te varētu būt Pāvils. Ja? Viņš ir uzņēmis sevī. Viņš ir kļuvis līdzīgs Kristum. Arī viņā piepeši šī gaisma ir atspīdējusi. Arī viņā šī loģika beidzot ir atvērusies. Arī viņš beidzot ir pēkšņi ieraudzījis un aptvēris to. Nevis es dzīvoju, viņš saka, bet nu jau manī dzīvo Kristus. Un arī visi pārējie, tas jau nav tā, ka Pāvils bija kaut kāds izņēmums. Ik viens mēs esam aicināti piedzīvot tieši to pašu. Vēstulē romiešiem mēs lasām, Pāvils raksta, mēs zinām, ka tiem, kas Dievu mīl, visas lietas nāk par labu. Tos, par kuriem Dievs jau iepriekš ir lēmis, tos viņš arī noteica izveidot līdzīgus sava dēla tēlam. Lai viņš būtu pirmdzimtais daudz brāļu vidū. Tātad Kristu ne tikai šī dievišķā gaisma fokusējas, bet viņš kļūst par pirmdzimto daudzu brāļu vidū. Viņš kļūst par to, kuram līdzināsies vēlāk arī visi citi un cerams absolūti visi cilvēki šajā pasaulē, kur katram cilvēkam būs pieeja pie šīs izpratnes par Dievu nodomu, kur katram cilvēkam būs skaidrs, kāds ir Dievs un attiecīgi kāds var būt es katram cilvēkam. Vēl jau vairāk atceriesimies to Jēzus līdzību par avīm un āžiem, kur viens šķira uz vienu pusi, otrs uz otru, un tad tas kritērijs ir, ka lūk, jūs iedevāt padzerties kādam. Tas izrādījos es. Vai jūs neiedevāt padzerties kādam? Tas izrādījos es. Vai jūs nepaēdinājāt kādu? Tas izrādījos es. Vai jūs paēdinājāt kādu? Tas izrādījos es. Ja, pilnīgi parastos kaut kādos cilvēkos Jēzus saka, es tur biju. Jums to vajadzēja pamanīt, jums to vajadzēja ieraudzīt. Tas ir tas, uz ko mēs esam aicināti. Ne tikai katrs, ka mēs varētu teikt, manī dzīvo Kristus, bet tieši tā kā Linards sacīja, pēkšņi ieraudzīt, arī tevī ir Kristus, arī tevī ir Kristus, viņā ir Kristus, viņā visur. Ja? Viņš ir visos. Un tajā brīdī, kad šī pieeja ir visiem cilvēkiem, ir notikusi Kristus otrā atnākšana. Mums nav nejausmas, kāda izskatīsies sabiedrība. Tāpat kā, nezinu, verdzības laikmetā cilvēkiem nebija nejausmas, kāda izskatīsies sabiedrība bez verdzības. Vai, piemēram, kad bija rasu segregācija, kad melnie nedrīkstēja ar baltajiem būt vienās vietās, cilvēkiem nebija nejausmas, kā varētu izskatīsies, kad visi dzīvos kopā. Kā izskatīsies pasauli, kad cilvēki spēs uztvert viens otru līdzvērtīgi, vienlīdzīgi un ar cieņu un mīlestību. Mums nav nejausmas, kā tas viss izvērtīsies. Mēs lēnām pamazām to piedzīvojam. Te ir pagājuši tātad, nu,
vien 2000 gadi. Ja? 2000 gadus kopš šī brīža mēs esam te jau nostaigājuši. Ja? 2000 gadus. Nu, kaut kas ir mainījies. Uz kaut ko mēs esam pa šo laiku bijuši spējīgi. Ļoti maz. Un kas to zina, cik ilgs laiks reālajā dzīvē vēl būs nepieciešams, lai mēs varētu kaut kādā brīdī kā cilvēks piedzīvot šo piepildījumu. Mums nav nejausmas, bet tas ir tas, uz ko mēs virzāmies. Tas ir tas. Un pa to lēcu runājot, ja, gaisma, Dievs kā gaisma, kā šis mīlestības nodoms, un Jēzus kā tā lēca, caur kuru tagad tā gaisma tiek sakoncentrēta, un ko mēs kādreiz darījām ar to sakoncentrēto gaismas, to mēs aizdedzinām kaut ko. Ja? Caur to lēcu tā gaisma kļūst tik karsta, tik koncentrēta, ka mēs esam spējīgi aizdedzināt. Vienā vietā aizdedzinās, otrā vietā aizdedzinās, vēl kaut kur. Lēca varbūt vairs nav, bet visur kaut kur ir liesmiņas. Un tās liesmas ir tas, ko Bībele sauc par garu. Ja? Tas, tā gaisma, kas ir iznākusi caur Kristu, caur Jēzu, viņa kļūst par to garu, par to liesmu, kas iedegās cilvēkā. Un šis uguns, kurš šī vārda labā nozīmē, viņš lēnām izplatās. Kamēr viņš jācer pārņem visu šo pasauli, un mēs varam sacīt, jā, visa šī pasaule ir gara caurstrāvota. Āmen. Vai jums ir jautājumi? Pēc āmeni nav. Ir tomēr. Tas labi. Es negribu gaidīt tik ilgi. Visas iespējas šo visu praktizēt jau šodien. Tā ir tā labā lieta. Jo tik līdz kā man tas ir pielicis un ir kļuvis skaidrs vairāk vai mazāk, tas, protams, ir process, bet tas labums ir, ka tas ir pieejams momentā. Ja? Tas nav tā, ka man ir jāgaida, lai es to drīkstētu praktizēt. Jā, es varbūt atrodos vidē, kurā tas būs sarežģīti. Nevelti Jēzus saka, mana vārda dēļ jūs ienīdīs, jūs vajās un tam līdzīgi. Un atkal mēs varam tikai iedomāties, cik ļoti grūti bija, piemēram, pirmajiem melno kustības pilsoniskajiem, teiksim, aktīvistiem publiski apliecināt savu labvēlību šiem cilvēkiem, publiski ar viņiem kopā kaut kur doties, publiski un tā tālāk. Šodien mēs varam domāt par citām sabiedrības grupām, ar kurām ir jābūt ļoti uzmanīgiem, ja tu nonāc viņu tūmā, vai ne, jo tev var pierakstīt pie viņiem un izmest ārā no sabiedrības. Katram laikmetam ir savi izaicinājumi. Katrai sabiedrībai ir savas marginalizētās grupas, pret kurām tu nedrīksti, nav pieņemts izrādīt viņiem labvēlību. Tas var būt sarežģīti, bet ja tas ir saprasts, tad to var praktizēt jau praktiski uzreiz. Un tas process jau iet uz priekšu tikai tāpēc, ka ir cilvēki, kur negrib gaidīt. Jo, ja gaidītu, tad tā liesma tālāk neiet. Un tas ir arī, ko piemēram, Dorotē Zels saka, ka kristīgā ticība ir spēja saprast, kur ir tās pārmaiņas nepieciešamas un ne tikai viņas definēt, bet kaut ko darīt, lai kaut kas mainītos. Līdz ar to tas ir tāds, nu, tas tā neapmierinātība ar to, ka tas process ir tik vēl. Tas bez kustības ir tā gara. Arī nav tā trīs vienība. Man bija zinām iebildumi pret to, ko teisi Indulis. Es domāju, ka izprast to ar prātu, nu, nav vienīgais veids, un es domāju, pat ne galvenais veids, to lietas būtību mēs izprotam caur pieredzi un mīlestību daudz vairāk. Protams. Un tas, ko es mēģināju parādīt, bija tikai viena lieta, patiesībā pateikt vienu lietu es vēlējos. Proti, ka šajā pasaulē tā
dievišķā klātbūtne un gudrība nav tikai kaut kādā ziņā cilvēkā, un viņa nekādā ziņā nav nodalīta un nošķirta no visa, kas pasaulē notiek. Problēma ir tajā, ka tad, kad, piemēram, nu, es atvainojos, mēs ienākam kaut kādā, piemēram, būvlaukumā, kur, teiksim, ir izraktas bedres, un tur ir kaut kādi ūdeņi un ārprāts, kas tur notiek, mēs sakam šausmas. Pirms kāda laika es atnācu, tur bija tāda normāla pļaviņa, viss normāli, te ir tagad viss izrakts, tas viss izskatās vienkārši šausmīgi, vai ne? Man ir visādi iebildumi pret to, es nesaprotu, ko viņi te dara, kāpēc viņi tagad posta dabu un tā tālāk. Un tas viss ir tāpēc, ka es neredzu to nodomu, kas īstenībā ir visās tajās sīkajās detaļās, kas tur tiek darītas. Tur nekas nenotiek nosacīti bez tā, ka mēs ceļam šeit to brīnišķīgo jauno ēku, baznīcu vai vienalga, kas tas ir. Bet es saprotu, kaut kas notiek, bet es nevaru uztvert, kas tieši notiek. Bet tas ir pilnīgi visā, kas notiek. Un es vienkārši vēlējos uzsvērt, ka nav jau runa par to, ka mēs cilvēcīgi varētu izsmelt šos jautājumus. Es vienkārši mēģināju uzsvērt to, ka tad, kad kristieši saka, ka Jēzu iemiesojās Dieva dēls, Dieva vārds, mūžīgais, tas, ar ko ir radīta visa pasaule, tad tas nenozīmē, ka ir kaut kāds objekts, vienkārši, kas ielien iekšā Jēzus ķermenī. Bet iet runa tieši par to, ka Jēzu, skatoties uz Jēzu, mums pēkšņi saliekās visa puzle kopā, mēs pēkšņi saprotam, tas ir, kas ir Dievs, tāpēc viņš ir radījis šo pasauli, pie tam tas nenozīmē, ka es spēju to vārdos pateikt, tagad es varu aizstāt Jēzu ar aprakstu par pasauli. Nē, bet viņā beidzot, ja tā drīkst teikt, un tāpēc laiks bija piepildīts, un tad Dievs sūtīja savu dēlu, viņā beidzot tas nodoms kļūst redzams. Un ar to brīdi, kad tas kļūst redzams šajā vispārākajā pakāpē, viņš ir spējīgs iededzināt šo uguni, šo iedarbināt jaunā līmenī, jaunā pakāpē šo lielo transformatīvo procesu pasaulē, kā rezultātā sāks tas, ka tā puzle, tā kā, ja mēs lietojam ķīmisko salīdzinājumu, tas šķidrums ir piesātināts, viņam pietiek vienā punktā tur rasties tam sākotnējam kaut kādam kristāliņam, lai pēkšņi uz visām pusēm mainītos. Un tas, ko kolēģis mēģināja parādīt, viņš sacīt, caur mums katru Kristus turpina darboties, tātad šis Dieva nodoms turpina parādīties, katrā no mums daļēji, protams, bet vienā brīdī viņš parādīsies iekš visa, un es tikai vēl pie kolēģa sacītā gribētu piebilst, ka iemesls, kādēļ Bībele runā par to, ka Jēzus otrā atnākšana ir nosacīti tāls un kaut kādā ziņā ļoti fiksēts process un punkts faktiski pasaules vēsturē, tam ir viens ļoti svarīgs iemesls, ko mēs šodien zināmā līmenī varam redzēt. Proti, ja sabiedrībā ir kaut vai tikai daži cilvēki, kuri nav pieslēgušies un nav iekļauti. Tādā nozīmē ne tikai, ka mēs viņus ar varu iekļaujam, bet ka viņi arī paši tai domāšanā ir iekšā. Tik ilgi, kamēr kaut viens ir ārpusē, visa sistēma ir nestabila. Tur ir nākamais terorists, tur ir nākamais ārprāts. Mēs vienkārši, mums jāsaprot, ka jo attīstītāk būs cilvēce, jo skaidrāks būs, ka vai nu mēs visi, patiešām visi tajā nošķirstā esam spējīgi sakāpt iekšā, vai arī mēs aizembojam. Un tāpēc tas lielais izaicinājums ir ļoti, ļoti nopietns. Vispirms bija tur un tad pie jums. Man jautājums, kā Bībelē tad saprast, jo Bībelē lieto vārdu salikumu Jēzus Kristus un arī Jēzus, kā tad, kāds ir Jēzus vienā brīdī un kāds ir viņš otrā brīdī? Nu, vārdu salikums Jēzus Kristus. Jā, es atbildētu ļoti vienkārši. Dažos gadījumos Bībele grib akcentēt viņa cilvēcību, konkrētību, un kādos citos gadījumos un brīžos ir akcentēta tā būtība, loģika,
tas mūžīgais, kas viņā ir. Nu, vēl vienkāršāk izsakoties, mīlestība ir mūžīga, bet viņa mūs pa īstam aizsniedz tikai caur konkrētu cilvēku, konkrētiem cilvēkiem. Un tanī brīdī, kad tā mīlestība man sasniedz ar konkrētu cilvēku, es saku, šis cilvēks priekš manis ir mīlestības iemiesojums. Mana vecmāmiņa, mans draugs vai draudzene, mans bērnības tur rotaļbiedrs, mana tante no kaimiņa mājas, kas vienīgā mani mīlēja. Viņa man parādīja, kas mīlestība ir, un kopš tā brīža. Pat, ja es pats nemāku mīlēt, pat, ja es pats līdz galam nevienmēr to saņemu, es zinu, uz ko tiekties. Es tagad zinu, kas tas ir. Lai gan viņi vienmēr ir pastāvjusi, bet tagad es to zinu. Un tieši tādu funkciju izpildīja Jēzus. Jēzus bija cilvēks, caur ko pirmie mācekļi saprata, par ko ir runa, kāda veida mīlestība vispār Dievs ir, un kas tas vispār ir. Bet ir jānošķirt. Cilvēks, kurš mani mīlēja no mīlestības, nu nav jānošķir, bet ir labi viņu atdalīt, ja lai nebūtu tā, ka ir tikai viens, kas mīl, vai ir tikai viens, kuru es varu mīlēt. Un tieši šādā nozīmē Jēzus ir viens. Mēs īsti neteiksim, nu mēs varam teikt, tāpēc, ka tas vārds nozīmē vienu to pašu, mēs, protams, varam teikt, es varu redzēt Jēzu arī otrā cilvēkā. Pareizāk būtu teikt, es redzu Kristu otrā cilvēkā. Jo Jēzus ir Jēzus no Nacaretes. Un dažos Bībeles fragmentos, piemēram, Pāvils, tāp citu ir vesela teoloģija apakšā, dažkārt viņš saka Jēzus, dažkārt viņš saka Jēzus Kristus, dažkārt viņš saka Kristus Jēzus. Ar to uzsvarot, ka tātad šis svaidītais, šis īpašais, ja? Tātad respektīvi tas ir vienkārši jautājums par pielietojumu. Bet lūdzu atcerieties šo, varbūt mazliet palīdzošo salīdzinājumu starpību starp cilvēku, kurš iededzina mīlestības pieredzi, kā jūs jautājāt, manī un pašu mīlestību, kas ir pirms un pēc manis, kas ir daudz lielāks iedziens par jebko, ko es dzīvē pieredzu. Un pēdējais jautājums. Jā, pēdējais jautājums tagad ir ļoti populāri par šo te fake news. Nu, kā cilvēks var atšķirt, ja, ka viņā ir šī divišķā enerģija ja, pieejama, ka tas nesaistās ar to, ko mēs kādreiz redzam, eksorcisms, ja, vai teiksim, mēs zinām, cik tas process ir sarežģīts, kaut vai māte Terēze, ja, kura sarunās bija šis melnais tukšums, ka viņai Dievs neatbildēja. Kā mēs varam atšķirt? Šo patieso, ja, no nepatiesā, bet varbūt tas ir sātāks, ja. Tādas versijas? Versija ir tas, ko Jēzus saka, nav cita varianta, tas, ko viņš saka pēc augļiem. Respektīvi, mēs nevaram to atpazīt pēc vārdiem, tāpēc, ka Jēzus mūs visu laiku brīdināja, ka reiz nāks cilvēki, kuri mīlestības vārdā mēģinās citus apspiest. Vai kā varētu vēl sacīt, mēs sitīsim šos cilvēkus krustā, tāpēc, ka viņi sit krustā, un sist krustā nav pareizi, tāpēc mēs viņus iznīcināsim. Respektīvi, mēs tā mācīsim pasauli mīlēt, ka tur visiem būs jāiznīkst, ja vien viņi nepiekritīs mums. Respektīvi, vārdus var ļoti viegli viltot, ārējās formas var ļoti viegli viltot. Tas, ko var redzēt, ir, vai šo cilvēku darbības, sludināšanas rezultātā kaut nedaudz tās iesīkstējušās sienas un plaisas, kas ir starp cilvēkiem, tiek pārvarētas vai ne. Respektīvi, ja cilvēks runā par Dievu, par mīlestību, par Dievu valstības nākšanu, bet rezultātā plaisa tiek padziļināta, tad mēs varam būtiski sacīt, te vienkārši tiek izmantota skaista valoda, bet netiek tas dziedināšanas process veikts. Un pretēji varētu būt viens cilvēks, kurš nerunā rītā un vakarā par Dievu un baznīcu, bet kura darbības rezultātā tās robežas tiek pārkāptas. Un tāpēc Jēzus kādreiz sacīja, ka bieži vien tur muitnieki un grēcinieki un visādi tur deklasētie elementi, ir tuvāki Dievu valstībai nekā tie pareizie, gudrie un īstie. Šādā ziņā jūs jautājums par fake news ir īsti vietā,
Tāpēc, ka mēs dzīvojam laikmetā, ko daudzi teologi tiešām identificē ar antikristu laikmetu, tikai dažādi to saprot. Vieniem antikristu laikmets ir tas, ka cik viss ir sabrucis un cik viss ir briesmīgs, bet īstenībā antikristu laikmets ir tas, kur Kristus vietā stājas kaut kas, kas viņš nav. Šai gadījumā, kur mīlestības vietā stājas kaut kas, kas ir tāds, kas uzdodas par mīlestību. Un rezultāts ir tāds, es runāju par mīlestību, bet ziniet, tieši tāpēc, ka Dievs ir mīlestība, tieši tāpēc visam jāpaliek tā, kā ir. Un ja tur ir kaut kādi cilvēki, kuriem nav tiesības, tad tas ir, ko mīlestības mīlnais Dievs grib. Ka jūs dzirdat tādu balsi, tad skaidrs, ka fake news. Paldies! Pievēršamies meditācijai.